Lai godināts un slavēts ir Jēzus Kristus, kas ir mūsu kungs, kas ir valdnieks, patiesis un mūžīgs, un kuram nav viena alga, kuram nav viena alga mana dzīve un tava dzīve, ieinteresēts. Ne tikai, vai mums ir maize, bet kā mēs jūtamies. Viņš nav juteklisks, kas izdabā mūsu vēlmēm, bet ieinteresēts mūsu mužībā. Ieinteresēts tajā, ko viņš pats redz tik skaidri. Par ko viņš ir nācis runāt, mācīt. Un kas mūsu dzīvē, Dieva vārds, kas dara korekcijas, veido mūsu dzīvi. Un es jums varu pateikt pavisam skaidri, un jūs sapratīsiet, par ko es runāju. Tad, kad tev ir pieskārusies Dieva roka, vai tu esi pieskāries pie tās klints, kas ir Kristus, tu nekad bez nosodījuma vairs nevarēsi izdarīt kaut ko aplam. Tu varēsi izdarīt kļūdu, tu varēsi sagrēkot, varēsi, bet iekšā tev viss plosīsies. Jo tu esi pieskāries tai klintī, kas stāv cauri mužībai. Un mēs šodien esam savu namu būvējuši uz klints, kas ir Kristus. Dažkārt mums ir nērta dzīve, dažkārt mums ir nekonfortabla sajūta. Tā nav Dieva vaina. Dievs būvē savu draudzi uz pamatu. Un tad, kad mēs liekam dzīvē kādu nepareizu principu, tas atnāk pie mums ar sāpēm, ar asarām, dažkārt ar trūkumu, dažkārt ar nabadzību, liekam nepareizu principu savā dzīvē. Lūk, kādā veidā Dievs ir nomodā par savu draudzi, par savu īpašumu, par savu īpašumu. Es ticu, ka mums katram kaut kas pieder, kādam vairāk un kādam mazāk. Kā mēs izturamies pret savu īpašumu? Nu tā, vienalga, kas ar viņu notiek. Nu, nodega. Dievs deva, Dievs ņēma, ja tā gluži nav. Labāk, lai nenodega. Labāk, lai viņš pieaug. Labāk, lai viņš paliek labāks. Dzirdiet? Mēs to, kas mums ir uzticēts. Mēs gribam to veidot, pilnveidot. Ja tas ir kaut kas vairāk, tad lai viņš pieaug. Tās ir tādas labas tendences. Tieši to pašu. Dieva dēls, caur svēto garu, grib redzēt pie savas draudzes. Tad, kad mēs nedaram grēku, tad, kad mēs savā rīcībā neesam šķirti no Dieva, bet nepieaugam. Mēs drīz pazaudējam. Ziniet, ir tā, ka ilgi ēd kādu vienu barību, pienāk pliekana sajūta mutē. Nu, vairs viņa ir laba barība, ja? Bet pliekana sajūta. Organismi prasa kaut ko citu. Un tad, kad mēs ilgi nepieaugam, mums paliek pliekana kristietība. Un mēs sakām, Dievs vairs nedarbojās, viņš nav tas pats. Mēs sākam rakt tur, kur nav jārok, kur nav vaina, kur nav problēma. Mēs nepieaugam. Tātad lūk, par ko runā Dieva vārds, kad viņš būvēja savu namu. Kādreiz es braucu un skatos uz kādām būvēm. Esat redzējuši būvas iesāktas. Un gadiem stāv un nekas netiek darīts. Šis nams ir apstājies. Un ir tādas, kuras uzrauj vienā gadā jumts un drīz skurstenis kūp.
Un mēs sakam, vau, tur notiek darbība. Viņš pieaug, tas nams tiek būvēts. Tas ir tas, ko Svētais Gars un Kristus grib redzēt pie saviem bērniem. Mēs bieži arī to gribam redzēt, bet bez kādām piepūlēm, bez kādiem mēriem, nu tā, man pienākās. Āmen. Dievs ir devīgs, un viņš to dar bagātīgi. Bet es jums varu pateikt vēl vienu lietu. Nevar iedot tam, kurš neņem. Dievs dod devīgi un bagātīgi, bet nevar iedot tam, kurš neņem. Un es kādreiz tā, varbūt es tajā esmu nedaudz audzis, bet man ir ļoti grūti ņemt, ļoti grūti. Un tad, kad kaut ko dod, es vienmēr tā kā stirinos, tā kā jūtos nekomfortabli. Dievs grib mums dot, bet īsti, un Dievs dod mums, bet īsti, nav kur viņu ielikt tajā dzīves situācijā. Nav kur viņu pielietot. Un tas nepaliek kā materiāls, bet kā nasta mums. Dievs runā caur savu vārdu, ka būvmateriālus var sakrāmēt, kaudzē riņķi un uztaisīt būvplaci, bet nams no tam netiek celts. Bieži mums šeit ir pilns, bet garīgais nams netiek būvēts. Dievam ir viss, kas ir nepieciešams dzīvībai un svēt. Tapšanai, nevis svētošanai. Man patīk vārds svētošana, viņš man nosvētoja, un es te alleluja peldu. Svēt tapšanai. Un tas ir darbības vārds. Es ar savu izvēli, ar savu dzīvi, ar savu piepūli, atsaucos Dievam. Var atsaukties pasaulē. Es atsaucos Dievam. Var atsaukties principiem, kas aicina dot, būt sludinātājam, būt labās vēstis nesējam. Es atsaucos, es šodien klusēju, jo man sāp sirds. Lūk, par ko ir stāsts. Un šīs divas lietas ir vienmēr blakus un vienmēr pretstatā. Vienmēr. Bet paldies Dievam, kad Jēzu Kristu mēs svinam uzvaru. Paldies Dievam, kad viņš to ir izdarījis manā vietā. Manā vietā. Paldies Dievam. Viņš pazīst cilvēka gājumu. Un mēs šodien pateiksimies Dievam par viņa žēlastību. Mēs pateiksimies šodien Dievam. Es nesaprotu līdz galam, ko viņš ir izdarījis. Un neprasiet man, lai es izstāstu, kā tur ir debesīs un kā asinis man šķīst un darbojās. Neprasiet, es nezinu līdz galam. Bet tad, kad es to daru un es sāku Dievs piedod, man paliek viegli. Tad, kad manas domas mani viļ un es projām no Dieva patiesības un es sāku manas domas zem Kristus asinīm, es pat aizmirstu, par ko es domāju. Es aizmirstu, kas bija tās domas. Kādā virzienā es biju domājis? Es vairs nezinu. Tas darbojās. Kādā veidā? Es nezinu. Bet viņš visu ir izdarījis. Un mēs pateiksimies Dievam ne par to, kas mēs esam. Esam miesā. Šodien esam tie, kas esam un kur atrodamies. Bet par to, ko ir izdarījis Jēzus Kristus Golgātā. Amen. Viņš ir samaksājis. Viņš ir nosēdies pie tēva labās rokas. Viņš šodien saka, tēvs, cieties lūk vēl ar šo. Cieties vēl brīdi, vēl cieties. Es viņu aplaistīšu, es viņu apkopšu, es uz viņu runāšu, es savu garu vēl sūtīšu. Amen. Amen. Mēs pateiksimies Dievam par to, ko viņš ir darījis. Jēzus vārdā, brīnišķīgais Dievs, mēs godinām Tevi, kungs, par Tavu mūžīgo nopelnu, Dievs, par Tavu uzvaru Golgātā. Mēs pateicamies Jēzus Kristus vārdā, kungs, ka mēs šodien tiekam saukti par visaugstākā bērniem, kungs. Un tas nav mans nopelns, Dievs. Tā nav mana piepūle, kungs, ka es kaut ko būtu izdarījis vai nopelnījis kaut kādā veidā žēlastību, Dievs. To tu izdarīji, kungs, jo tik ļoti, Dievs, tu mīlēji cilvēku,
kad devi savu vienīgo dēlu, lai katrs, kas tic, nepazustu, bet iegūtu mūžīgu dzīvību. Es pateicos, mūžīgais Dievs, ka tā ir tava mīlestība Dievs, kas šodien apklāja zemi, dārgais Dievs, kas šodien apklāja mūsu dzīves Dievs, kas šodien ir pāri par mūsu izvēlēm, par mūsu soļiem, par mūsu domām, kungs. Es pateicos, dargais glābēji, ka tu to esi izdarījis, kungs, un ka mēs esam šodien un pareizi tiekam saukti par visaugstākā bērniem, kungs. O dzīvais Dievs, kam priekšā Dievs, kam nākamībā Dievs, kam tur, dargais Dievs, kur mums nav daudz ļauts ieskatīties, kungs, ir sagatavota vieta, Dievs, ir sagatavota vieta, kungs. Es pateicos Jēzus vārdā, ka šodien tavas asinis, kungs, lai kāds nebūtu tas nodarījums, lai kāds nebūtu tas netīrības stāvoklis vai pagrimums Kristu. Tavas asinis šodien, kungs, šķīsta un mazgā Jēzus vārdā mūsu sirdis, domas, vārdus. Dargais Dievs, attieksmi, kungs, šķīstī un mazgā tavas dargās asinis, un es lūdzu Jēzus vārdā, gara spēkā, dargais Dievs, lai tās dara savu darbu, kungs, lai mūsu iekšējais cilvēks, Dievs, dzīvs top tavā priekšā, kungs. Lai, dargais Dievs, tas tiek atraisīts un atbrīvots, kungs, Jēzum. O, dargais Dievs, tavā spēkā, kungs, patiešām nav neviena lieta, ko mēs šai brīdī varētu izdarīt, lai saņemtu piedošanu, kungs. Nav mums tādu iespēju, Kristu, bet, kungs, kad mēs noliecamies tavā priekšā, mans Dievs, kad mēs izsūdzam, kungs, savu sirdi, Dievs, kad mēs izstāstam tev, Dievs, savu neuzvaru, kungs, kad mēs pastāstam tev, dargais glābēji, kādā stāvoklī mēs atrodamies, ko mēs gribam, Kristu. O, tu esi tu klāt šodien, lai palīdzētu, kungs. Tu esi tu klāt, dargais Dievs, lai mūs salīdzinātu, kungs, un lai mēs atkal varam pacelt savu skatu, dargais Dievs, bez nosodījuma, bez aizdomām, bez dusmām, bez uztraukuma uz tevi, ticības iesācēju un pabeidzēju, svētais gars, kā ir sacīts, ka tas, kas savu darbu pie mums ir iesācis, līdz viņai dienai to krāšņi pabeigs. Es pateicos, svētais gars, ka šodien tu esi šeit, kungs, Dievs, lai pabarotu katru sirdi, dārgais Dievs, lai piepildītu, kungs, to ar prieku un ar spēku, iet dzīvē, Dievs, darīt lietas, dzīvot, kungs, tajā vietā vai sabiedrībā, kur tu esi mūs nolicis, kungs. Dārgais glābēji, ka tu dod spēku mums nekļūt līdzīgiem šai pasaulē, Jēzum. Es pateicos, svētais gars, ka tu strādā tādā mērā, kungs, kad mēs paturam tevi visu laiku acu priekšā, kungs, savās sirdīs un savās dzīvēs, un tu kļūst un tu pieaudz, Dievs, dargais glābēji, un mēs nākam tev tuvāk, un mēs iemīlam tevi vairāk, Kristu, mēs svētījam tavu vārdu, kungs, mēs svētījam šodien tavu vārdu, to paaugstinot pāri visiem apstākļiem, dargais Dievs, pāri savām dzīvēm, mēs paaugstinam Tavu vārdu, mūžīgais Dievs, ka tajā, Dievs, visi ceļi locīsies, kad visas valdības varas tautas un spēki, Dievs, atzīst Tevi par kungu, mans Dievs, mēs šodien sakām, Tu esi mans kungs, Tu esi mans kungs, Alleluja, Jēzus vārdā, Tu to esi darījis Golgātā, Tu esi brīnišķīgi svētījis savu izradzēto tautu, Dievs. Es pateicos Jēzus vārdā. Es pateicos Jēzus vārdā. Un mēs ielūdzam svētais gars nāc šodien, kungs, un pabaro izsalkušo. Padzirdin izslāpušo, Dievs. Tā kā tu to var un māki, Dievs. Piepildi mūsu sirdis, kungs. Piepildi mūsu sirdis, Dievs. Dargais Dievs, to dzīves tukšumu. Piepildi, kungs, ar savu godību, kungs. Kā ir rakstīts, ka mēs vairs neslāpsim un vairs nesalksim,
kas dzers no šī avota, tam vairs neslāps. Un tas vairs nesalgs, mužīgais Dievs. Mēs pateicamies, kungs, ka to tu esi izdarījis Golgātā. Un mēs svētījam tavu vārdu šodien Jēzus vārdā. Kungs, kad gara spēkā dargais glābēja, Jēzus Kristus vārdā, šajā pašā brīdī Dievs notiek dziedināšanas pie dvēseles, gara un miesas Jēzum. To tu esi izdarījis, kungs, un mēs pasludinām Dievs tavu uzvaru, Dievs. Ne tikai Golgātā, bet šeit, šajā vietā, šajā laikā, kungs, Dievs. Mēs pasludinām Dievs tavu uzvaru, Kristu. Halleluja, Jēzus vārdā. Bez zālēm, nažiem un špricēm, Dievs, tu dziedini, kungs, savu tautu, mans Dievs. O, Jēzus vārdā. Tu atbrīvo saistītos, kungs, dargais Dievs. Tu atbrīvo no nepiedošanām, kungs, no nosodījumiem, Dievs. Tu atbrīvo Jēzus vārdā. Un es lūdzu svētais gars, kad gara spēkā Dievs tiek izlieta mīlestība, kungs, mužīgais Dievs. Ka mēs varam, Dievs, kad mēs spējam mīlēt Jēzus vārdā. O, dzīvais Dievs, jo tu esi nomiris mīlēdams, kungs, tur Golgātā. Viens pats mans Dievs, viens pats Dievs, apkrauts ar grēku Dievs, arī ar manu grēku Dievs. Tur tu iemācīji mums mīlēt Dievs, tur Jēzus vārdā. Un mēs pateicamies tev, svētais gars, ka mēs šodien iestājāmies, kungs, par savu tautu, dargais glābēji. Dargais Dievs, par krītošo valdību, kungs, mēs iestājāmies Jēzus vārdā, kā tu esi sacījis, ka mēs lūdzam par valdībām un varām, kungs, Dievs. Jo nav valdība un vara, kas nebūtu no tevis, dargais glābēji. Ka mēs tiešā veidā varam ietekmēt šos procesus, dargais glābēji. Pat neesot klāt, kungs, Dievs. Pat neceļot roku vai balsojot, Dievs. Bet paceļot savu sirdi tavā priekšā, kungs. Ka tu dod dievbijīgu valdību, Tēvs. Kas godā tavus principus un tavu vārdu, kungs, Dievs. Mēs lūdzam Jēzus vārdā, kad mūsu tauta joprojām paliek svētīta, Dievs. Tā paliek, kungs, mans Dievs, tava tauta, dargais glābēji. Tavi ļaudis, kungs, Jēzu. Mēs svētījam mužīgais tavu vārdu, dargais glābēji, par mūsu ģimenēm un bērniem, kungs. Dzīvais Dievs, ka tu esi lielais sārsts, kungs, Dievs, kas dziedini Jēzus vārdā un ka mēs varam ielikt tavās rokās, Jēzu. O, Dievs, savus namus, kungs, mīļotos draugus, radus, kungs, ielikt tavās rokās, Dievs, kas šodien ir neziņā, Dievs, kas šodien ir saistīti grēkā, Dievs. Mēs ieliekam tavās rokās, Kristu, tu esi uzvarējis grēku Golgātā, tu esi sarāvis, kungs, šos pinekļus un noārdījis cietokšņus Jēzus vārdā. Es pateicos, svētais gars, ka mums ir autoritāte un vara, kungs, šodien rīkoties tavā vārdā, Dievs, un pasludināt pilnīgu brīvību Jēzus vārdā. Slavēts lai tavs vārds. Mēs pasludinam, dargais Dievs, šodien tavu uzvaru, kungs, tavu uzvaru, Jēzu Kristu. Nekāda cilvēka, dargais glābēji, bet tu, kungu, kungs un ķēniņu ķēniņš, tu mužīgais Dievs un patiesais valdnieks. Mēs svētījam šodien tavu tautu, Izraēlu, Dievs. Mēs svētījam, dargais Dievs, mužīgais, piesaucam tavu vārdu, kungs, Dievs, ka mēs esam tuvu pienākuši, Dievs, noslēgumam, kungs, ka tautas, Dievs, saviļojušās, kungs, kā satrakota jūra, Dievs, saceļās naidā, kungs, kara draudos, Dievs, mužīgais, mēs, dargais Dievs, esam tava tauta, Dievs, o, Jēzus vārdā, un mēs lūdzam, mužīgais, pēc tava vārda, kungs, ka tu dod mums, dargais Dievs, mūsu dzīvē dzīvot mierīgu, kristīgu dzīvi, Dievs, kā apustulis Pāvils ir mācījis, kungs. Dargais glābēji, ka mēs iestājamies, Dievs, kad varam mierīgi nodzīvot savu ticības dzīvi. O, Jēzus vārdā, mēs lūdzam svētais gars, mēs lūdzam Jēzus vārdā, lai nāk uzvara, kungs. Un, dargais Dievs, svētī, kungs, Dievs, ka mēs šodien varam pacelt savas sirdis, Tēvs. Dargais glābēji,
ka mūsu pielūksme, kungs, kad mūsu slava, dārgais Dievs, mans Dievs, aizsniedz Tavu tronu, kungs, o Jēzus vārdā, ka Tavs gars, mans Dievs, ka Tavs gars, mans Dievs, vada šo sapulci, Dievs, ka Tavs patiesības gars, Dievs, ir klātbūdams, kungs, katrā dzīvē, kungs, un pieskaries, mužīgais, pieskaries šodien, kungs. Mēs neesam, kungs, šodien nākuši, Dievs, pagodināt savu miesu, bet Tevi, Kristu. Mēs šodien esam nākuši pie dzīvā kalna, kungs, pie eņģeļu pulkiem un debesu draudzes, Dievs. Kungs, pieskaries ar savu garu, Dievs. Jēzus vārdā mēs lūdzam, Svētais Gars, tas ir Tavs laiks, Dievs. Tas ir Tavs laiks, Dievs. Svētī un vada mūs pielūksmē, kungs. O, Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, cienīgais Svētais Gars. Un gods, vara un spēks, kungs, Tev, svētais, kungs, Dievs. Tieši Tu esi mūsu ķēniņš, mūsu radītājs, kungs, un tieši Tev viss slava, Tev viss spēks, Tev viss gods, kungs, Dievs, un mēs vēlamies Tev slavēt, Tev pielūgt šorī, kungs, Dievs, un ne tikai šorī, kungs, bet katru dienu, kungs, Dievs, un
paties, lai šī slavēšana un pielūgsme, tas būtu mūsu dzīvesveids, kungs, un slūdzos, lai mūsu sirds tik tev atvērts, kungs, tavā priekšā, kungs, Dievs, lai tās būtu atvērts, kungs, tavam vārdam, tavam garam, kungs, Dievs. Ties, tu esi brīnišķīgs, tu esi varens, kungs, Dievs, tiešām slāva tev, kungs. Cik brīnišķīgs tavs vārds, tas man tik ļoti dās, tas mana dzīvība, tas mana brīvība, un augšām celšanās. Mēs pateicamies, Tēvs, ka Tu arī šodien esi kopā ar mums, kā dienas debes Tēvs,
ka tu esi nu vakar bijis, šodien es un rītā būsi, Debes Tēvs. Un tu sagatavo mūsu sirdis, Debes Tēvs, šai slavai, lai mēs varētu būt kopā ar Tevi ik brīdi, Debes Tēvs. Mēs Tev godinām, mēs godinām no visas sirds. Mēs godinām no sirds, Debes Tēvs, šajā dienā, Debes Tēvs, ka mēs varam tuvoties Tev, Tavam tronim un nolikt savus vaibas. Savu prātu, savu gudrību pie Tevis, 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 pie Tavām kājām, Tevis, un paņemt no Tevis, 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 šo svētā gara spēku, kas mūs vada šeit, pa šo zemi iet, Tevis, Tevis, ka Tu pacel mūsu sirdī šo slavu, Tevis, Tevis, kam Tu esi tas, kas rūpējas, kas vienmēr rūpējas par mūsu vajadzīmam, kas pasargā, Tevis, Tevis, ka Tu esi Tevis šo bagāto žēlistību, tad, ka mēs esam vāji un esi pacēlis mūs, un es lūdzos Tevis, pacels šodien, pacel Debes Tēvs, kas šodien ir kādā trūkumā, Debes Tēvs, kas trūkam trūks sirds mīlestības, Debes Tēvs, Tu pieskaries, Debes Tēvs, apžēlojies, Debes Tēvs, pa ikvienu, kas staigā nesapratnē un savos ceļos, kas ir izvēlējušies nepareizu ceļu, Tu apžēlojies, pieskaries šodien, Debes Tēvs, un uzrunās sirdi šodien šajā pilsētā, Debes Tēvs, kas nemeklē savus miesas parādības, Debes Tēvs, savu varenību, Debes Tēvs, bet kas meklē Tavu mīlestību, Debes Tēvs. Mēs lūdzamies, Debes Tēvs, dziedini sirdi šodien mūsu prātās, Debes Tēvs, Tu dziedini, Debes Tēvs, un ieved mūs skaidrībā šķīsti, Tēvs, un piedod katru neizdošanos, Tēvs, lai mēs varam atvērt šo sirdi, no savas sirdis pie Tevis, Debes Tēvs, pilnībā, Debes Tēvs, gaidot šo pie Tavu dzimšanas dienas svinības, Debes Tēvs, lai mēs varētu atbrīvoties no ikviena, kas mums traucē, Debes Tēvs. Aleluja, Debes Tēvs, pārklāj šo mīlestību, pārklāj šo mīlestību par šo zemi, mūsu pilsētu, šo apkārtni, Debes Tēvs, mūsu valsti svētī, svētī Latviju, svētī ikvienu, kas Tevi piesauc, svētī ikvienu, kas skatās uz Tevi, Debes Tēvs, svētī, Debes Tēvs, kas ir neizpratnē, Debes Tēvs, par šo mieru un mīlestību, kur Tu ielai savos bērnos, Debes Tēvs, o, Kungs, Tu parādi, Tu parādi savu spēku mīlestību, Debes Tēvs. Šodien, Debes Tēvs, Tu dziedini, Debes Tēvs. Tu dziedini mūsu prātus, Tēvs, lai mēs varētu būt tīri, Debes Tēvs. Mazgā mūsu drēbes, mazgā mūsu Debes Tēvs. O, Kungs, mūsu sirds paceļās pie Tevis, pie Tava troņa, šajā pielūksmē, pielūksmē. O, Kungs, pieskaries svētā gara spēkā ikvienam šodien šeit, šajā brīdī. Tu pieskaries un dziedini, Debes Tēvs, sirdis, Debes Tēvs, kuras, Debes Tēvs, iet savā spēkā. Kas iet savā spēkā, Debes Tēvs? Tu redzi mūs ikvienu, Debes Tēvs. O, pieskaries, Kungs, Tu pieskaries, mēs lūdzam šiem bērniem, kas šeit ir, Debes Tēvs, kas arī ārpus šīm namas sienām, Debes Tēvs, šajā pilsētā, Debes Tēvs, kuri tiek apmānīti visādām bārdām un rūģīšiem, Debes Tēvs, bet Tu pacel šo mīlestību viņu sirdīs, Debes Tēvs, Tu šķīsti, Debes Tēvs, Tu dod šo tīro barību ikvienam Jēzu. O, Tu varens, Kungs, Tu gāji šo ceļu Golgātas, lai izpirtu šo pasauli, Tēvs, un dod šo spēku ikvienam liecināt šajā laikā, Debes Tēvs, par Tavu patiesību, Debes Tēvs, par Tavu uzvaru, ko Tu devi savai tautai, Debes Tēvs. O, Kungs, Kungs, mēs Tevi slavējam, un mūsu slava ir maza, Debes Tēvs, salīmājot Taviem darbiem, Debes Tēvs, bet mēs gribam, Debes Tēvs, mēs vēlamies būt ar Tevi par tajās šajā slavā, Tēvs, un Tev pieder visu gods. Tev pieder gods, jo Tu esi svēts, svēts. Amen. Cik liels mūsu Dievs, dziedi līdz tik liels mūsu Dievs, visi redzē
Halleluja, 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 Jēzus. Jēzu Kristu, mēs abrinojam Tev, mēs abrinojam Tavu godību, mēs abrinojam Tavu valstību, mēs abrinojam to, ka Tu nāc uz šo pasauli, Kungs, un darī mūs pat saviem bērniem. Visvarenais Dievs, dod pasaulē redzēt Tavu godību, dod pasaulē redzēt un izjust Tavu mīlestību. Lai nestaigā nabadzībā, lai nestaigā sāpēs un slimībās, postās, karā un trūkumā. Dod pasaulē, Kungs, skaidru sirdi un dzīvi, Kungs, šiem cilvēkiem, kas ir bēdās, kas ir sāpēs. Dod viņiem meklēt Tevi, jo Tevi ir atrisinājums. Tevi ir visa dzīves pilnība un labklājība. Dod, Kungs, cilvēkiem apiekt Tavu spēku, Kungs, viņu nespēkā. Dod ieraudzīt Tavu varenību, Kungs. Viņa bezspēcībā. Kungs, es Tev to lūdzos. Jēzus Kristus vārdā. Kungs, un es Tev pateicos, ka Tu būsi cēls uz klinti, uz Jēzu Kristu. Ka mūsu kājas ir stipras Tevī. Kungs, ka mēs esam Kungs Tevī. Un ka mūsu pamati neļodzīsies, lai arī kādi vēju pūstu. Jo mēs esam celti Tevī, Jēzu Kristu. Kungs, Tu esi mūs attīrījis no šiem pasaules pišķiem un negatīvā. Ka Tu mūs esi vējojis, vētījis. Un, Kungs, ka mēs esam kā tie zelta graudi, Kungs, iztīrīti. Un, Kungs, mēs bīstam Tavos apcirkņos, bet dod mums, Kungs, lūgt par šo pasauli. Dod mums lūgt par šiem bērnu cietējiem. Dod mums lūgt par tiem, kas ir postā un nedienās. Kungs, lai viņi redzētu mūsos Tevi, to mēs Tev lūdzamies, Jēzu Kristu. Lai Tavs vārds tik nes pasaulē, caur Tavu draudz, caur Tavu svēto līgavu. Un mēs pateicamies, Kungs, pa mieru debesīm, mūsu zemē. Un mēs lūdzamies, Kungs, lai Tava valstība iet plašumā. Kungu Jēzus vārdā. Amen. Esiet svētīti, brāļi, māsas. Ir liecība laiks, un mēs katrs ik viens esam liela liecība, ka mēs esam šodien šeit. Un mēs esam šodien šeit, jo Dieva svētais gars ir mūsu vadījis uz šeit. Amen. Dieva svētais gars, lai ar kā mums nedēļā bija pārbaudījumi, bet mēs jutām un mēs zinājām. Brīžam mēs pieķērāmies pie Jēzus vīlēm, pie drēbju vīlēm. Mēs pieķērāmies ticībā un tas Kungs mums palīdzēja. Ziniet, šorīt klausījies pa rādio, kāds mācītājs runāja. Un viņš teica tā, kristiets nav tas, kurš atnāk svētdien uz baznīcu. Bet kristiets ir tas, kurš dzīvo kristīgu dzīvi visu nedēļu. Un es padomāju, āmen. Mēs arī varam, katrs viens pateikt, āmen. Amen. Un pasauli grib mūs redzēt, kad mēs esam kristieši pa īstam. Tas nav viegli, ne? Ir viegli uzsprākt, ir viegli eksplodēt dusmās. Kad tiekam mēs aizskarti vai vēl kaut kas. Un kā palikt Dievā? Kā palikt viņa mīlestībā? Kā palikt? Tas ir Dieva darbs, kas notiek mūsos. Es zinu, ka jums ir daudz liecības. Lai Dievs svētī jūs. Mūžīgi, liels un varans. Un pie viņa nav pārmaiņa ēnas, kā mēs to daudzkārt esam dzirdējuši, mācījušies un arī satvēruši daudzkārt. Mēs to zinām savā dzīvē.
Ja mūsu dzīvē notiktu pēc to, ko mēs esam pelnējuši, kaut vai no tā brīža, kad mēs satvērām vai pieķērāmies Kristum, kurš no mums vēl būtu dzīves? Paceļiet roku. Neviens? Tas kungs, Jānīts vienīgais kustina rokas. Tas kungs ir tas pats, un viņš sacīja, ka viņš nemainās. Un viņa mīlestība ir mūžīga. Amen? Amen, amen, amen. Lūk, tā ir mūsu ķīla. Tas ir mūsu drošums. Mums neizdodās. Un arī neizdodās. Mēs nesaprotam. Mēs topam pievilti. Mēs topam pavedināti. Mēs tiekam parauti līdzi, un tas tik viegli iznāk. Vieglāk nekā turēties pie klints. Au, vētres turos pie klints. Vieglāk. Tas kungs ir tas pats. Bet tas mūs neatbrīvo. Es gribu dzirdēt to, mēs esam atbrīvot. Man patīk, man patīk, man patīk. Bet tas mūs neatbrīvo no pienākuma. Vai tāpēc, ka es esmu bērns saviem vecākiem, vecāki taču mīl savus bērns. Nu, mīl taču, vai ne? Bērnam nav nekāda pienākuma, jo vecāki mīl viņu, vai ne? Dara, ko grib. Es esmu redzējis kādreiz, ka bērns staigā tēvam pa galvu, bet ne jau tad, ka tēvs negrib. Tad, ka tēvs grib, tēvs var uzsēsties uz galvas un palēkāt pa vēderu, un jo lielāks, jo labāk, mīkstāk lekt. Nu, viss tas ir forši viss. Bet, viņš nevar darīt, ko grib. Vienu dienu tēvs teiks, Pietiek. Es man vairāk tā kā radu ģimenes brāļi, ja tur un brāliem. Divas meitas aug. Aug divas meitas. Visu cieņu tēvam, visa mīlestība tēvam. Man patīk tāds vārds, un viņš krieviski labi skan. Moļicanācā. Nu, gandrīz pielūdz tēvu, ja, nu, tāds stāvoklis, ja. Nu, ko tā māte tur, nu, ko tur viņa kungs vienmēr neapmierināta, vienmēr kaut kas neizdarīts, un vienmēr kaut ko tur staigā un kungs, ja. Nu, un vienreiz tēvs tā, kulaku galdā. Ja jūs neklausīsiet mātei, acis kā pogas, mamiņa, ko tu gribi, lai mēs izdarām? Mēs atrodamies joprojām dzīvē nolikti savā vietā, un mums ir jādara šīs izvēles dzīvē. Un es šodien gribu runāt, man izlikās tā, lasot un domājot par to vārdu, kad viņš ir bargs. Vai esat ievērojuši dievārdu, kad lasa sevišķi Dāvida dziesmas? Ja tu staigās tā kunga ceļos, tad tu tiksi svētīts, ieiedams, iziedams, alelujā, āmen. Bet ja tu nestaigāsi, tā ienaidnieks tevi sakaus, abra būs tukša, bērni nebūs. Jo. Debesis kā varš, zeme kā dzels, cauri tavu dzīvi beidzās. Ja? Lietus nelīs un tā tālāk. Ja? Jaunā darība daudz neatšķirās. Autori ir tie paši. Un es gribu nedaudz, es gribētu vairāk tā kā iet uz tādu pozitīvismu, ja man izdosies. Man liekas, ka man nesanāk tā, bet es mēģināšu ļoti, ja. Un mēs palasīsim kopā Pētera otro vēstuli. Pētera otro vēstuli no otrās nodaļas un nedaudz tālāk, ja. Un kāpēc es sacīju par šo dzīvi, kurā mēs dzīvojam? Kristietība nekādā veidā mūs nav izvedus no dzīves, ir tā? Ja, ka mēs kļuvām pa kristiešiem, apkārt uzreiz sāka ziedēt dārzi, nu uzreiz tā, dārzi sauga, apkārt uzreiz bija labi cilvēki, ja? Nu, ka es kļuvu pa kristieti, uzreiz valdība nomainījās, un vairāk neviena man slikta doma tajā virzienā, tā bija? Nebija. Mēs palikām tajā sabiedrībā, tajā darbā, un nedod Dievs, tu atgriezies viens pats ģimenē, tātad tajā ģimenē. Ja? Tātad vide nemainījās. Un lūk šeit apostolis Pēteris vērš savu uzmanību uz draudzi. Vērš uzmanību uz draudzi.
Vai mēs lasām Bībelē, kad pēdējos laikos būs viltus kristi, viltus pravieši, viltus mācības? Viltus. Nevis greizes. Protams, ar greizes, protams, ar aģgārnes, bet viltus. Es nerunāju par viltīgo zaķi, ja? Es runāju par mācību, kura ir līdzīga. Vai kāds no jums ir cietis no viltot naudu? Ir? Nav? Nav veikalā teicis, kur jūs ņemāt šo banknoti? Ne? Ja fiks mēģinājumu paciņā iejaukt un gan jau aizies, nu visādi, ja? Man kādreiz, nu, bet es esmu dzirdējis tādu stāstu, ja? Un tad mēģinu meklēt, varbūt tu pats mājā drukā vai zīmē, ja? Nevar atšķirt. Nemācīts, neabruņot aci, nevar atšķirt. Lūk, par ko šodien es gribu nedaudz runāt. Ja? Un mēs šodien dzīvojam dzīvē. Nav atcelt šodien zīlēšana. Ja? Salons, aizēj pazīlē. Gribi paburt, ja? Aizēj paburies drusciņ. Ja? Gribi uzzināt, zvaigznes izliks kārtis, taro un paro un visu, ko izliks. Ja? Visa pasaule darbojas. Un tam cilvēki tic. Mājās visādi karekļi, bumbas un sprākstošās, tās kristāla bumbas, kafijas biezumi, man ar mājā kafijas biezumi, man liekas, palikās šorīt vēl. Var tajos papētīt mūsu šitā te, atkal pa valdību nedaudz, mūsējā šī te valdniece, kas bija, straujuma. Viņa kādreiz intervijā sacīja, ka viņa katru rītu kafijas biezumos dienu izpēta. Nu, izpētīja, nu, dapētījās, ja? Ne par to ir stāsts. Es runāju, ka visas šīs lietas notiek. Viņas ir reālas dzīvē. Un mēs šajā dzīvē dzīvojam. Tā kā mēs ēdam fiziskai štelē pārtiku, tā mēs ēdam garīgi. Uzņemam sevī garīgu. Ja? Un šeit Pēteris saka, bet ir arī bijuši tautā viltus pravieši, kā arī jūsu starpā būs viltus mācītāji, kas peslapen ienesīs aplamas posta mācības, noliegdami pa to kungu, kas viņus atpircis, un tā sagatavos sev drīzu pazušanu. Daudzi sekos viņu baudu dzīvei, viņu dēļ patiesības vārds tiks zaimots. Mankārībā viņi izmantos jūs ar izdomātiem vārdiem. Sodība, kas jau sen viņiem nolēmta, nekavējas nākt, un viņu posts nesnauž. Ja? Tātad šeit, Dieva vārds runā par laiku, kurā mēs dzīvojam, un par atbildību, ko Dieva vārds mums līdz ar šo dārgo vēsti ir uzlicis. Kas ir raksturīgs šai postu dzīvei, šai viltu praviešu mācībai? Kas viņai ir raksturīgs? Kāda mums ir tendence? Paskatieties, kāda mums ir tendence. Tendence ir vienkārša. Viltus mācība vienmēr būs tautai. Jā, patīk. Kā tu runā? Ziniet, ar ko ir raksturīgi viltus pravieši? Tauta ir tā, kas uzņem šo te, ai, kā patīk, ja. Viltus pravieši ir tie, kas runā uz tautas vajadzību. Tauta grib šodien dzirdēt vārdu par to, kad Jeruzālem ir Dieva pilsēta un viņa nekad netiks ieņemta, ja. A, ko tas Jeremija muld? Viņš muld, ka mūs aizvedīs uz Bābeli, akā iekšā, akā, lai pasēž divas nedēļas. Dubļos līdz jūsu cvietai. Nāks pie prāta, sāks runāt tā, kā vajag. Kā Dieva tauta var tikt aizvest? Ja? Jošafats, dosies karā pret Sīriju. A tur ir pravietis Miha, kurš saka, tu no kara nepārnāks mājās. Tu no kara nepārnāks mājās. A tur ir viltus pravietis. Tur viltus pravietis, kurš sola, tev veiksies, tu uzvarēsi. Nu kā, nu skaidra lieta, tautā cienīts. Ja? Kā nāk viltus mācība? Kā viņa atnāk? Patiesībā tā ir tā, ko mēs sen gribam dzirdēt. Ko mēs sen gribam dzirdēt?
Ja bērnam būtu divas izvēles, bērnam, mēs esam divi bērni, atgriežamies pie bērniem, jo tādiem pieder debesu valstība, pēc šo te principu ejam, ja? Jo tādiem pieder debesu valstība, griežamies pie bērniem. Vecāks saka, dēliņ, tev ir jāiet skolā. Atnāk kārtīgs draugs, varbūt radinieks, tēvu brālis vai vecāks brālis. Tu ko tur tās muļķības klausies? Kas bērnam vairāk patiks? Šī otrā štēle patiks vairāk. Sēdēt, klausīties kā džings, dienas gaismas, ja? Skolotāja monotonā balsī. Esmu dzirdējuši dienas gaismas stundā. Tāds klusums un, dzzz, un beigās jau gandrīz jau aizmiegtais stundā. Ja? Arī tagadās, ja? Atnāk, ko tu tur mums taču štēles? Un bērns aiziet, ja vecāki nav nomodā, ja vecāki nav nomodā, aiziet šajā nepareizajā lietā. Pastāstīšu nedaudz vairāk. Cilvēks ir sarežģīts. Sarežģīts tajā ziņā, kā apustulis Pāvils saka, ka cilvēks atrodas pastāvīgā cīņā. Miesa ar garu un gars ar miesu. Tad, kad šīs te lietas stāv pareizās proporcijās, miesa pret garu, mēs dzīvojam pareizi. Mēs dzirdam Dieva balsi, mēs atrodam sabiedrībā pareizo savu vietu, laiku, mēru, ko, cik un kad darīt. Mēs viņu atrodam, mēs viņu atšķiram. Bet tad, kad mūsu miesa pamudināta, ietekmēta no vairākuma, mēs tūlīt runāsim par mazākumu, pamudināta no vairākuma, izvēlās šo vieglo ceļu, vieglāko ceļu, patīkamāko ceļu, sankāroto ceļu. Un visi to iet un redz, kā viņiem labi iznāk. Un redz, viņiem jau nekāda vaina nenotiek. Dieva vārds un šie te pravieši, mēs runājam šodien par praviešiem. Viņi runā to, kā cilvēkiem labi patīk. Un mēs šodien esam, varam pasaulē apskatīties ļoti veiksmīgus šādus praviešus, ļoti strauji augošas draudzes un saug strauji tajā, kad tik ļoti daudz ko var darīt. Tik ļoti maz par ko ir jādod norēķins. Tik ļoti maz par kaut ko prasa, kas tādā draudzē negribēs. Un viltus cerība paliek, mēs satiksimies ar Kristu. Mēs satiksimies ar Kristu. Lūk, viltus pravieši, tie ir tie, kas sola veiksmi tur, kur viņa nav. Tie ir tie, kas sludina evaņģēliju, kuram nav nekad lemts piepildīties. Mēs uzņemam, mēs klausamies. Šodien tik daudz ir novirzienu, konfesiju, apziņas. Nezinu vēl, kā visu to buķeti nosaukt. A, kurš ir pareizais? Ko? Kurš stāv pareizi? Tik kaut kāda grāmata vīrs cilā vienu. Zem šo grāmatu ir tik daudz novirzienu. Kurš tad ir pareizais? Miļie. Es runāju par cilvēka būtību. Par to, ja mūsos iekšējais stāv pareizās proporcijās ar garīgo, tad tu paņemsi to grāmatu, ko Gunārs cilāja. Paņemsi to grāmatu un tu ieraudzīsi patiesību. Jo Jēzus sacīja, kad kas nāk pie Kristus, tad nejēga nemaldīsies. Tev nav jāpabeidz semināru teoloģijas, jākļūst par Bībeles profesoru, lai saprastu patiesību. Tev ir jābūt pareizās proporcijās. Kas izjauc šīs proporcijas? Es jums pateikšu, miļie. Mantkārība, varaskāra, lepnība. Tās izjauc šo proporciju, jo miesa sāk tiekties sevi parādīt pāri garīgajam, jo miesa ir aizņemta iegūt vairāk. Pats vārds kā iegūt vairāk,
daudzās ziņā ir ļoti labs vārds. Vairāk pieredzi savam amatam, ja? Tas ir labi, ja? Vairāk talantu savā dzīvē, tas ir labi. Vairāk es gribu sadraudzības, es gribu vairāk mīlēt, tas ir labi. Bet iet runa par to, ko Dievs nolicis kā robežu, šo tev nebūs. Un to mēs gribam iegūt vairāk. Aizliek to augli iegūt. Tieksme jau iesākās ēdenes dārzā. Lūk par kādām svešām un viltīgām un ausī tik tīkamām lietām mēs šodien varam satikt mierīgi. Šodien varam mierīgi satikt. Un varam paši sevi mierinot sacīt. Nu, drusiņi jau atšķirīgi ir, bet ja šo pantiņu mēs nelasam, tad jau ir viss kārtībā. Tik ļoti bieži. Tātad viltus mācība. Pēteris brīdina par to, kad draudze ir šīs viltīgās mācības iespaidā. Pastāstīšu jums nedaudz pieredzi, praksi, vēsturi. Tātad vēsturiski 300. Gadā apmēram visa Romas impērija. Tā ir gandrīz no Indijas projām līdz Āfrikai un viss tas Āzijas nogabals, viss tā mala patiesībā. Ieskaitot viss Sīrijas un Persijas un viss lielvalstis bija kristīgas. Viss Romas impērija. Pēc tam sekoja viltīga mācība. Un lūk. Mēs šodien nonākam pie šādu izkārtojumu, kad tā pati kristietība 400. gadā bija pērkama. Jo iesākās mankārība iekšēji. Tika darītas lietas dēļ naudu. Tika ieraudzīts, ka tajā var kļūt bagāti. Šodien, kaut kad mēs te runājam ar Edžu par pasaules bagātākajiem sludinātājiem, tie ir miljonāri, kur lido ar lidmašīnām un kuriem ir 5-6 lidmašīnas. Iesākās šī te nepareizā lieta, kad kristietība netiek izmantota naudas vai peļņas dzīšanai. Kristus netiek tam izmantots. Mēs runājam par viltīgu mācību. Un tagad paskatieties, ka tu ieraugi tādu veiksmīgu, jā, vai nevar rasties tāda vēlme, redz kā ar Kristu, var kļūt tik ļoti pārbagāts. Un to var pateikt, es tik ļoti esmu svētīts, var ar tā pateikt. Šīs ir lietas, kas izjauc šo te garīgo ar, šo te miesīgo. Paskatieties vēl nedaudz uz to, Kur apostols Pāvils saka normu? Jēzus saka normu. Kam bija daudz, nepalika pāri, un kam bija maz, nepietrūka. Viņš pasaka šo kristīgo normu. Viņš nesaka, ka tev ir jāiet vēl pēc vecās derības, kurš redzējis taisno maizi lūdzam. Bet tik pievilcīga doma ir, kad man nodrošinājums ir skapītis pilns ar naudu, un es rītā un parītā, un galgalā es varu neiet uz darbu, jo man ir. Tik viltīga. Paņemam mūsu tuvo Latviju, kad nomainījās rublis 200 pret 1. Pēc tam vēlreiz nomainījās repsīts, vai arī nebija 200 pret 1. Man liekas, vēlreiz 200 pret 1. Ja? Tad vēl kāda banka nobankrotēja, un cilvēki grauza nagus. Kāds domāja, man te iznāks vecumdienām. Grauža nagus. Neiznāks. Nepareizas lietas, un mēs nevaram kā kristieši
šādu domu, jo Dievvārds saka, vai nu mēs neticam Dievvārdam, kad man rītdien nepiedar. A kam man miljons, ja man rītdien nepiedar? Preš kam man miljons, ja rītdien man nepiedar? Lūk, un paskatīsimies tālāk. Viltīga mācība darbojās uz cilvēka iekārēm. Uz cilvēka iekārēm. Un šeit 4. Pantā, jo arī eņģeļus, kas apgrēkojās, Dievs nesaudzēja, bet nometos pazemes tumšajās bedrēs, lai glabātu sodam. Interesants stāsts ir par šiem eņģeļiem. Eņģeļi ir saistīti ar apostoļu Pāvila vēstuli korintiešiem. Man liekas, 10. Nodaļā un 12. Pantā, kur viņš saka, kad sievietēm ir jāvalkā lakati eņģeļu zīmes dēļ. Un šeit autors runā par to, kad eņģeļi, kritušie, nāca pie cilvēku sievām, meitām, un no tām dzima milži. Es tā, to tā domāju, tā man saistījās, kad mēs te vienu dienu sēdējām un skatījāmies internetā tos milzīgos milžu kaulus, vai visu jūs esat redzējuši, vai ne, es nezinu. Milzīgi, tur gan arī ekskavātors blakus, un tas cilvēks ir milzīgs. Nezinu, kā sievieti tādu var palaist pasaulē, cerams, ka tur kādi gēni viņa auga briesmīgi, tā kā lidmašīnas aizskrēja. Un tas stāsts, redziet, es tā kaut kādā veidā mēģinu balstīties šajās lietās uz jūdu vēsturi. Bet mums nav nekāda cita informācija par šo laiku. Mozus grāmatas. Mozus ir izrēlietis. Enoks kā viens no vecajiem dieva vīriem. Un tās ir tās lietas, kas dod šo informāciju. Un lūk, šie cilvēki, kas dzima no šiem eņģeļiem, viņi bija tik nikni, tik ļauni un tik stipri, kad viņiem nevajadzēja ne uz ko paļauties. Un viņi nicināja Dievu. Un viņi mācīja cilvēkiem nicināt Dievu. Es kādreiz lasot Dievvārdu visu laiku domāju, no kurienes cilvēkam ir sacelšanās pret Dievu. Tik izteikta, Dievs jau viņam nav neko ļaunu izdarījis. Devis tikai dzīvību. No kurienes jau mazām viņš vēl šmurgulis knapi māk runāt? Bet tad, kad viņš kaut ko saprot, atver muti un multi, ko nesaprot. Šeit par to ir stāsts, kad nicina to, ko nesaprot, to, ko nezina. Un Dievs nav saudzējis eņģeļus kritušos. Viņš ir nomets viņus zemē, dziļajās bedrēs, saistītus sodam. Par ko tas ir stāsts? Turpinājums tam, ko mēs runājām par šīm te viltus mācībām. Viens ir tas, kad mēs topam pievilti. Mēs varam būt pievilti, atrodoties draudzē. Es sacīju, mēs dzīvojam dzīvē joprojām. Mums ir finansiāli domāšana, kā es dzīvošu, vai man pietiks, vai rēķiniem pietiks, kāda man ir aldziņa, vai tas ir normāli. Mēs esam attiecību jūklī, ar draudzi, ar ģimeni, ar sabiedrību, gal galā ar to kungu, gal galā un visā tajā mēs neesam atbrīvot no dzīves. Un visā tajā. Šeit Dievs runā par šo te ļauno, kurš rāda šo, ka var nicināt augstāku varu. Kad var nicināt augstāku varu ar savu lēmumu. Man nav jādod norēķinu Dievam. Vai tas ir nicinājums vai nav? Man nav svarīgi rēķināties ar Dieva principiem. Tas ir nicinājums. Man nav tik svarīgi. Nu, tas mācītājs jau tur runā taisnību. Bet šodien jau neviens vairs tā nedara. Tas ir vecas lietas jau. Mīļie, mēs nicinām augstāku varu, ko pa lielākai daļai pat nepazīstam. Un tam mēs varam paskatīties nedaudz cauri Dievvārdā,
kur tad, kad sacēlās pret velns, Mozus miesas dēļ sacēlās pret ērceņģeli, galveno eņģeli debesīs, un izveidojas vārda strīds. Šis strīds ir aprakstīts tādā veidā, kad šis velns saka ērceņģelim, kurš gribēja savākt Mozus miesas, sacīja, tev nav tiesības uz Mozus miesām, jo viņš ir noslepkavojis cilvēku. Un izsākās šī vārdu cīņa, un tad šis ērceņģelis teica, nenosodīja velnu, bet teica velnam, lai Dievs tevi soda. Viņš nezaimoja. Viņš ir augsts varā spēkā, augstāks par cilvēku šajā izkārtojumā, kā mēs esam. Un mēs, nicinot Dieva principus, Dieva iestādījumus, mēs nicinam augstāku varu. Amen? Amen. Un šeit par to ir stāsts, mīļie. Tātad, Dievs, ja nav saudzējis šādā veidā, ja nav saudzējis šādā veidā, tie, kas ir daudz pārāk, tuvāk, pazīst Dievu, bet krituši. Apostols Pāvils vērš to uz draudzi, kad mēs atbildam ne tikai kā draudze, kad tiekam pievilti, bet kad mēs paši ar savu dzīvi kādus pieviļam. Mēs dodam piemēru ar savu stāju, ar savu kalpošanu. Man kādreiz ir sacījuši cilvēki tā, draudzē, sacījuši tā. Nevis ņēmuši piemēru no labāko, kas iet, kalpo, dara, kas ir atvērts, kas ir aizdedzies, bet ņem no to vienaldzīgo. Kā jūs domājat, tā ir viltus sludināšana? Jā. Jā. Varbūt tu sēdi uzpūties, un man visi te da lampački. Es te sēžu un sēžu, ja? Un desmit ņem no tevis piemēru. Un tu pasludināji viņiem, kā jāuzvedās draudzē. Halo? Jauki? Ja Dievs eņģeļus tādā veidā nav saudzējis. Cik vienkārši sludināšanas veids, kāds mūks sacījis ir tā. Ka Dieva vārdu var sludināt ar vārdiem. Ka Dieva vārdu var sludināt arī bez vārdiem. Visbiežāk mēs, kas nesludinam Dieva vārdu, visbiežāk mēs, kas nenodarbojamies tieši ar mācīšanu, mēs sludinam bez vārdiem. Un rādam piemēru. Un kāds labi draudzi sapratīs, piedos, varbūt sāks lūgt Dievu, pieņemsim. Bet kāda pasludināšana notiek pasaulē? Ko šie cilvēki domās par Dievu? Noteikti viņi nicinās, tas Dievs jau nav nopietnis, ja šie tā var darīt. Ziniet, ko es domāju, ka braucu mājā kādreiz naktī vienos, no vai no Kristīgo radio vai no kaut kurieni, un kādi mazi bērni te vandās pa ielu. Ziniet, ko es domāju par tiem vecākiem? Viņi neņem vērā vecākus, tie nav nopietni. Ja? Ja viņš vienos naktī var atrasties uz ielas, es domāju, ar tiem vecākiem kaut kas nav kārtībā. Ja viņiem vienalga, ko viņi dara. Lūk, kādas domas nāk prātā vai galvā, tad, kad mēs savā dzīvē daram kādas šādas lietas. Un šeit tālāk. 5. pantā, viņš ir nesaudzējis sano pasauli, bet sūtīdams plūdus bezdievīgajai pasaulē izglāba taisnības sludinātāju no līdz ar 7 citiem. Tātad taisnības sludinātājs no. Un paskaties tagad uz savu dzīvi, savu pasauli, vai uz savu pasauli. Es uz savu pasauli. Neatkarīgi no tā, kas notiks apkārt. Neatkarīgi no tā, ko darīs cilvēki, Dievs tevi ieraudzīs kā taisnu vīru vai sievu, kas meklē un paliek, kas nav bijis īpašs, uzticams tām kungām.
Un paskatieties, kādā vidē Noā dzīvoja. Attiecās šis eņģeļu stāsts arī uz Noā laiku, kad bija sadzimuši un ļoti daudz sadzimuši šie niknie, šie milzīgie vīri, kuri nekādā veidā nerēķinājās ar Dieva varu, ar Dieva vārdu. Iedomājieties, es strādāju Talsos, būvēju dārzu un māju to veikalu. No sākuma iesākās strādnieks, Dievs deva tādu gudrību, kad man pēc tam ielika pa brigadieri. Un tur tāds vīrs bija, 2 metri, nu ritīgi 2 metri. Viņam brālis bija ar kaut kādu 1,90 vai 1,96 un tādu staigāju, un viņi domāja tādu, ka viņi ir īpaši. Nu, un es tur runāju par Dievu savā nodabā tā, kas tur klausījās un stāstu kādiem un tā un tā. Nu, un viņš skatījās uz manīm tā kā, ka viņš ierūdzi, es domāju, zini, tā kā Goliāts tāds, es tev varētu nožņaukt, tāda sajūta. Un vienu dienu iznāca saruna. Es nezinu, kādā veidā viņa iesākās, bet es atceros to, kad es viņam kaut ko pateicu, un viņš skrēja man virsū. Un tie vīri, kas tur ir kliegts, mūc, nu, jāmūk. Es mierīgi stāvu un smaidu. Šis skrien, apstājās. Nezinu, ko darīt tagad, apstājās. Es saku, ko tu gribēji? Uzreiz pieskrēju 2, viņi it kā veda projām. Viņš bija apjucis. Ziniet, tādā vidē dzīvoja no niknu, pūļu, dēļ to kungu. Es viņam nebija neko nozadzis. Es viņu nebija aprunājis. Es ar viņu nebija strīdējies. Niknums tā kunga dēļ. Lūk, kāds naids. Un viņi tādā augumā, tādi milži. Tātad Nos viens pats dzīvoja vidē. Un viņš bija taisnības sludinātājs. Un es tā šodien domāju, Dievs, dažkārt tu tādam špendikam tā domā, kā pieiet klāt un pateikt viņam. Dažkārt tu domā, kā, nu ko es viņam teikšu un daudz tūkstošu domu galvā. Tur tādi milži. Un Noa teica, jūs nedzīvojat pareizi. Jūs nedarāt pareizi. Jūs grēkojat pret to kungu. Viņš nebaidījās. Jo viņš kaut ko zināja par Dievu. Jo viņš bijās Dievu vairāk nekā apkārtējo apstākļu. Viņš Dievu bijās vairāk nekā naudas trūkumu, nekā tad, kad pietrūks nauda. Viņš Dievu bijās vairāk. Vairāk par slimību, vairāk par dzīvību. Viņš Dievu bijās vairāk. Un viņš bija uzticams Dievam. Jaunā darība saka tā. No nama turētāju galvenām kārtām prasa uzticamību. Uzticamību. Jēzus runā vairākas līdzības, kad līdzība par draudzi, kad viņš atstāja vīna kalnu, pats aizceļoja un pēc laika sūtīja savākt augļus. Un tur bija neusticami kalpi. Nomētāja, nokāva, izmet ārā, savāca naudu. No nama turētāju galvenām kārtām prasa uzticamību. Un lūk, visa tā laika pasaule, vēlreiz atgādinu, mēs joprojām dzīvojam tajā vidē, kur dzīvojam. Kādam no mums varbūt nav paveicies, un mums pat nav tā citadele ģimene, kur ieiet, paslēpties, kur būt kā oāzē, kur tevi sapratīs un aizlūks un izrunāsies. Mums kādiem varbūt pat tā nav veicies. Un tomēr mēs dzīvojam tajā vietā, kur dzīvojam. Un tajā Dievs sagaida no mums uzticamību. Tajā vietā Dievs no mums sagaida, kad mēs runāsim taisnību, ka mēs teiksim, tev tā neklājās. Jānis pazaudēja galvu, viņam nepaveicās tā kā Noā. Jānis pazaudēja savu galvu, jo sacīja, tev tā neklājās. Jēzus pienagloja pie krusta, jo viņš sacīja jūsu odžu dzimums. Kāds mēs odžu dzimums? Mēs Izraels, no kurienes tu izlīdi? Jūsu odžu dzimums. Jēzus piesit pie krustu. Mūsu glābšana
nav tāda kā halleluja, mēs te rulējam. Un vēl viena lieta es gribu norādīt. Pasaule aizgāja bojā, ūdens plūdos. Ja vērojiet. To šodien runā zinātnieki. Kādu laiku atpakaļ šodien ir liela ledus kušana, jūs to zinājāt, ja? Milzīgi kūst ledus. Un arī Ararat kalnos, kur bija nocēties no šķirsts, tas kalns ir kūsis, un tas šķirsts šodien vairs nav atrodams. Bet 50. 60. Gados viņš ir gan nofilmēts, gan zinātnieki iegājuši iekšā. Tie ir filmēti dokumentāli materiāli par nosa šķirstu. Miļie, plūdi, reāli grēka plūdi. Jaunā darība mums runā par kaut ko nemainīgu. Nākošais grēku sots būs uguns. Nākošais grēku sots būs uguns. Un nevajag to atlikt tā, nu kad, nu kā. Visi dzīvoja savu dzīvi. Ļaunums apkārt viļņoja tā kā okeāns. Viens pats noās, tu tei savu kuģi. Viens pats noās, saviem dēliem. Būvēja glābšanu. Mums šodien nav jātais gluži kuģi, bet mūsu kuģis, mūsu noās ir mūsu taisnība Dieva priekšā. Ir mūsu uzticamība Dieva priekšā. Tā mēs būvējam savu nosu, savu šo kuģi, kurā mēs proti, ja Dievs dos mums mūsu mīļos apkārt, kā nos ar dēliem, iesim šajā glābšanā. Tālāk šeit apustulis piemin 6. Pantiņā, tāpat viņš nosodīja Sodomas un Gomoras pilsētu, pārvērzams tās pelnos un iznīcinādams, tā atstājot biedinošu piemēru visiem, kas grib grēkot. Viņš izglāba taisno Latu, kam bezdievju un netiklā dzīve sagādāja ciešanas, jo taisnais, kas dzīvoja viņu vidū, mocījās savā taisnajā dvēselē dienu no dienas, redzēdams un dzirdēdams viņu negantos darbus. Tā tas kungs, proti, izglāba dievbīgos no kārdinām, bet netaisnos paturēt mokām soda dienā. Vēl viens būtisks piemērs. Es viņu nerunātu šajā sarakstā, ja viņi nebūtu tik atšķirīgi. Ir runa par Latu. Ir runa par Latu. Un Laktiņa ir tā pati. Viņš dzīvoja vislielākajā grēcīgajā vidē. Viņš dzīvoja. Kadreiz kristietība aicina mūs nošķirties, aizmukt, paslēpties, ierakt galvu smiltīs, visādus principus, uzrāpties kokā vai tornī. Paslēpties, nošķirties. Kadreiz māca to. Lats dzīvoja šajā te pilsētā. Viņš no sākuma tālumā ieraudzīja šīs auglīgās zemes. Un viņš ieraudzīja iespēju sev tur. Kļūt bagātam. Dzīvot, izveidot tirdzniecību. Un viņš arī kļuva bagāts. Un vienu dienu, kas iesākās ar Abrahama lūkšanu, kungs, vai tu taisno iznīcinās kopā ar netaisno? Kas iesākās ar Abrahama lūkšanu. Un lūk, tajā austrumu pasaulē, vēl šodien ļoti augstu tiek vērtēta viesmīlība. Ļoti augstu. Un ja tavā namā, ja tu esi uzņēmis svešinieku, tas bija svētums. Un ja kāds viņam kaut ko nodarīja, tas ir tikpat kā tev nodarītu. Un lūk šī vide un šī sabiedrība, kurā dzīvoja, arī mums šodien ir apkārt dažādu problēmu, kontakti un attiecības un izvēles, valodas un sarunas. Mums katru dienu ir jābūt
ausī vaļā, acī vaļā, jāpieņem lēmumi, jāatbild veidā, lai mēs paliktu uzticami namaturētāji. Ja? Amen. Jāatbild tajā veidā, lai mēs nenodarītu negodu augstajai varai. Augstajai varai, ko mēs bīstamies. Un lūk, lats, nezinādams, ka tie ir eņģeļi, bet svešinieki, trīs, kas ir atnākuši, lai iznīcinātu pilsētu. Un viņš zina šīs pilsētas, šo ļauno vidi. Viņš saka, nāciet pie mums, nāciet iekšā. Šeit naktī nekādā gadījumā nepalieciet ārā. Viņš atkal parāda šo viesmīlību. Šī pilsēta bija izcili samaitāta, jo augstākais, ko es pieminēju, šis viesmīlības pārkāpums. Otrs augstākais netikums, tur ļoti plaši bija izplatītas šīs attiecības, kas šodien mums ir Eiropas Saimā. Ļoti zilie un tur dažādas nokrāsas un tā tālāk. Un tur viņas bija piekoptas pilnīgi līdz neprātam. Un lūk, šī pilsēta saka, dodiet, lai mēs ar viņiem priecājamies. Tas tajā nozīmē priecājamies. Lai mēs ar viņiem varam piekopt šo netiklību. Un lats paver durvis, saka, to nedariet, viņi ir nākuši manā namā. Un lūk, Dieva eņģelis, lats paliek uzticams principiem, ļaunā vidē. Viņu neparāda līdzi. Ziniet, viena pilsēta ir vairāk nekā viens cilvēks. Palikt uzticamam tajā vietā. Un Dievs saka, eņģelis saka, ej ārā no šīs pilsētas. Tas kungs teica, kad viņi aiznīcina. Liekam paralēlis mīļie. Tā kā es pieminēju, kad ūdens plūdi notikās un otrais iznīcinās ar uguni, lūk, šeit ir notikums vēl viens līdzīgs. Dievs saka, atstāj visu un ej projām, jo šeit kritīs uguns. Jaunā darība saka tā, dzīvojiet tā it kā nedzīvotu. Lai jūs sirds nekur nav piesieta mantai, mājai, mašīnai, naudai, tas būs pēkšņi jāatstāj, pēkšņi. Un šeit lats, protams, Dievs viņu izrāva, eņģelis viņu izrāva, kad viņš vēl tur tā kā, nu, te es kļuvu bagāts, te mana dzīve, te viss mūžs, mans ieguldījums. Dievs viņu pārdabiskā spēkā izrāva, ej, un viņš iet kalnos ar savu namu. Un šeit ir stāsts par to, par šo sirdi. Un sieva nevarēja momentā visu aizmirst. Un viņa atskatījās. Noteikums bija neatskatīties. Vārds tajā gadījumā bija neatskatīties, jo tur būs uguns. Tur būs Dieva sots. Un viņa iet un atskatās. Un raksts saka, ka viņa pārvērtās tajā pašā mirklī par sāls stambu. Doma ir šodien, kā ir mūsu gadījumā. Vai mēs varēsim neatskatoties? Bez nožēles tajā brīdī es eju uz labāku vietu, man paliek šeit mašīnas, ēdiens, saimniecības, banka, muitnieks atstāja galdu ar visu naudu. Līdzīgi? Vienkārši. Nāc man līdz un aiziet. Un aiziet. Nāc zog, kas grib izvazāt droši vien naudu ātri, tur bija džīk, pilns kabats un prom. Aizgāja. Šeit ir tas pats. Lūk, otrais būs šis pats piedāvājums. Atraisi savu sirdi. Viss tev būs jāatstāj. Varbūt jūs esat dzirdējuši un droši vien esat šeit pie Jardānas stāv viens. Un viss man ir jāatstāj. Tāda dziesma, ja? Un viss man ir jāatstāj. Šeit iet runa par to, kad mēs paklausam Dieva vārdam un neņemam to, kas mums tajā brīdī izliekās labs,
kas mums izliekās, ka tas mums noderēs un ka bez to mēs tālāk nevaram iet. Tas kungs teica. Vai ne tā, kad mēs piedarām viņa vīzijai? Vai mēs piedarām viņa rītdienai? Vai mēs piedarām viņa garam? Vai tā? Amen. Amen, amen. Un ja nav Dieva gaisma, kas mūs apgaismo, mēs nesaprotam, kas būs rītā. Mēs nesaprotam, kas atnāks mīļā ar šo jauno valdību. Mēs nesaprotam. Mēs nezinām. Mēs nezinām, kādā veidā šī jaunā valdība uzliks vai brīvību vai iemaukts. Mēs nezinām. Bet mēs varam palikt uzticami. Uzticami. Dieva vadībai. Dieva vārdām. Mēs varam palikt uzticami. Šeit ir vēl viens vārds. Kad taisnais no, ne tikai dzīvoja ļaunas sabiedrības zido. Mums ir kaut ko jāzina. Mums ir kaut ko jāzina. Tad, kad mēs esam kungā Jēzū Kristu, patiesībā mēs esam imūni pret apkārtējo vidi un grēku. Mēs esam imūni, aizslēgti. Un viņš nevar mums ienākt tāpēc, kad grib. Viņš nevar to izdarīt. Un šī imunitāte kā ārēja parādība, šī imunitāte kā ārēja parādība ir, ziniet kas? Tas, ka mēs mokamies tā grēka dēļ, ka mēs mokamies to attiecību dēļ, mums nav veikli, mums nav omulīgi tajā sabiedrībā un tajā vidē, un mēs nejūtamies kā zivs ūdenī. Mēs mokamies tajā. Mums ir grūti tajā. Mēs nopūšamies Dievu priekšā. Kungs, cik ilgi. Kungs maina kaut ko. Dievs izrauj glābiņus. Mēs mokamies. Mēs nepieņemam to. Mēs nesaindējamies ar to. Lūk, tas ir tas stāvoklis, kad taisnais dienu no dienas mocījās. Tajā vietā. O jā, bagātībā. O jā, paēdis. Savs nams, bet apkārtējais stāvoklis, tautas, viss tas, kas notiek, tas rada mums grūtības. Mēs to nevaram sagramot. Tas mums prūst kaklā. Mēs jūtamies nekomfortabli. Nav tā, ka pasaule mūs var uzgāsties virsū tad, kad viņi grib. Pasaule var uzgāsties virsū tad, kad mēs atveram durvis pasaulē. Tad, kad mēs kļūstam, kā jau es pieminēju, mantkārīgi, varaskārīgi. Tad, kad mēs kļūstam lepni, mēs atveram durvis pasaulē un viņi ienāk pie mums. Kamēr mēs esam uzticami, mēs esam imūni, miļie. Un nav jābaidās no vidas un pasaules, kur mēs dzīvojam. Nav jāiet uz klosteru, lai paslēptos. Bet mēs nedrīkstam izjaukt šo Dieva ielikto attiecību proporciju mūsu sirdī dzīvē. Tā tas kungs prot izglābt dievbīgos no kārdinājumiem, bet netaisnums paturēt mokām soda dienā. Sevišķi tos, kas seko miesai kārībās, kas viņus apgāna un nicina augsto varu. Pārdroši pārgalvi tie nebīstas no godības eņģeļiem, bet zaimotos, kamēr eņģeļi kaut gan tie stiprumā un spēkā lielāk nenosod viņus to zaimodami. Tā kunga priekšā. Viņi kā neprātīgi dzīvnieki, kas pēc savas dabas radīti satveršanai un nokaušanai, tāpat kā šie iesbojā, tāpēc, ka tie zaimo to, ko tie nepazīst. Un šeit tālāk 15. pantiņā atstādami taisno ceļu, to tie nomaldījušies sekodam Biljāma Beora dēlam,
kas dzinās pēc netaisnas algas, bet saņēma pamācību par savu pārkāpumu bez valodas lopa, sākdams runāt cilvēku valodā, aizkavēja praviešu neprātīgo nodomu. Lūk, mēs iesākām šo stāstu, šo Dieva vārdu ar viltus praviešiem. Un ar to es arī gribu nobeigt. Par viltus praviešiem, kas attiecās tieši Izrēlā, Jesaja, Ezehēls runā diezgan negantas lietas, ka tie pa naudu izspriež tiesu, kad viņi ir pērkami, lai mācītu to, ko šie te grib, lai viņiem iemāca. Dažādas lietas, ka tie runā to, ko tauta tajā brīdī grib dzirdēt. Un šeit pravietis Biljāms, ļoti atpazīstams personāžs, tad, kad Izraels gāja iekšā apsolītajā zemē, mēs šodien esam ar cerību ceļinieks uz šeit virs zemes, dodamies uz apsolīto zemi, ko Dievs aizgājis mums sagatavot. Tāds ir mūsu stāvoklis. Un lūk šajā ceļā ienaidnieks, Izraela ienaidnieks, ko Dievs sacīja, lāstam nolēmts, iznīcini viņu. Grēku iznīcini. Un lūk šis ķēniņš Balaks, nāk pie Biljāma un saka, nolādi, un es piebēršu tavu māju ar zeltu. Viņš iekāroja naudu. Viņš atvēra durvis, lai šī pasaule savai kārībai. Un tālāk viņu vairs nevada Dieva padomas. Jā, viņš vēl klausa Dievam. Jā, viņš vēl tur ir Dieva vīrs. Jā, viņš vēl ir tur. Un viņš saka, Dievs man neļāva, un Dievs man arī šeit neļāva. Bet sirds, un domas, kā dabūt šo solīto balvu. Nevis kā kalpot Dievam, kā paklausīt, bet kā iegūt to, ko balvas vietā nevienmēr var būt nauda. Balvas vietā var būt viltīga mācība, un es aizrauju līdzi un taisu savu kolhozu. Balvas vietā var es sagrābju varu. Balvas vietā var būt es sapulcinu zem nepaklausības karoga. Da vienalga, kas var būt balvas vietā. Es redzu šo savu balvu. Un tad, kad viņš redzēja, kad Dievs viņam neļauj tur, ēzeles galgalā uz viņu runā, ko viņš izdara? Viņš ir atvēris jau durvis. Un lūk, kas notiek, kad atvērtas durvis un Dieva roka ir paņemta nost. Viņš mācīja Balaku, ķēniņu, ienaidnieku, slepeni, kā sakaut Izraēlu. Viņš mācīja, kā viņu sakaut no iekšpuses. Saprecieties ar viņiem. Saradojieties. Dievs to ir aizliedzis. Un tas ir iekšējs noteikums. Un tā viņš mācīja pavadināt Izraēlu. Viņš algu nedabūja. Izraels ienāca un viņš tik iznīcināts. Bet fakts kā tāds. Tad, kad mēs atveram durvis, ienaidniekam ir priekš mums paņēmiens. Ienaidniekam ir pār mums vara. Kādu ar spēku, kādu ar viltu, kādu ar smaidu, kādu ar viltīgu mācību. Vienalga, viņam ir vara. Tāpēc sargāsimies no šīm lietām, kas izjauc šo garīgo un fizisko proporciju mūsu. Mēs dzīvojam miesā un mēs nevaram pateikt, es tās garīga būtne, mana miesa vairs nesaista. Nu, redziet, te pat stāv uz grīdas. Nu, gribētu lidot uz grieztiem, nevaru. Te atrodos. Esmu miesā. Tu līdz gribēšu ēst, aiziešu mājās. Nu, vakarā gribēšu gulēt. Amen?
Gribēšu un vēl kaut ko gribēšu, varbūt bez ko es varētu arī dzīvot. Gribēšu. Bet šīs proporcijas nedrīkst izjaukt ar mankārību, ar varu un ar lepnību. Ar tām nedrīkst. Jo tās atver durvis ienaidniekam. Amen. Atver durvis viltīgai mācībai. Jebkam. Bet kamēr mums nav šīs lietas, kamēr viņas pār mums nevalda un viņas mūs nevada, atcerieties, mēs esam imūni pret grēku. Mēs esam imūni pret pasauli. Un varam dzīvot Elles priekškambarī. Velnis staigās ar līkumu. Jo mēs piederam Jēzum Kristu. Amen? Amen. Debes Tēvs Jēzus vārdā. Mēs pateicamies, dārgais glābēji, ka tu esi tas pats vakar šodien mūžīgi. Liels varens Dievs, kuram pieder debes zeme, kungs, jūra un viss, kas tajā Dievs. Un mēs, kungs, šodien svētījam tavu vārdu. Mēs svētījam tavu vārdu, dārgais Dievs, kad tu mūs ieved uzvarā, kungs. Ka tev, Jēzu Kristu, ir dota visa vara debesīs un virs zemes, kungs. Un glābēji Jēzu. Tev pieder pēdējais vārds, kungs. Tev pieder pēdējais vārds, Dievs. Un es pateicos, glābēju Jēzu, ka mans Dievs, tu esi sacījis vārdu par manu dzīvi, kungs. Ka tu man neatstāsi un nepametīsi, kungs. Dargais glābēji, ka taisnais neredzēs satrūdēšanu, necietīs badu, mans Dievs. Es pateicos Jēzus vārdā, ka tu esi liels un varens Dievs, kungs, un palīdz, kungs, visiem mīļajiem, kungs, būt uzticamiem namturiem, kungs, ko tu esi uzticējis, ko tu esi dāvājis, Dievs, slacīt savām dārgām asinīm, kungs, mužīgais, to tu esi izdarījis, Jēzu. Un tu esi mīlējis, kungs, nežēlojot. Nežēlojot Jēzu, tu esi mīlējis nežēlojot Jēzu Kristu. Mēs dažkārt mīlam ar aprēķinu, kungs. Mums dažkārt neizdodās līdz galam parādīt to mīlestību Dievs. Mums ir sava doma, kungs, Dievs, ielikt Tevs. Bet tu mīlēji nedomājot, nežēlojot sevi Dievs, atdodot dārgāko, kungs. Tu biji uzticams. Tu esi uzticams un tu paliec uzticams, kungs. Tas ir šodien mūsu stiprums, mūsu garantija, Dievs. Pat ja māte pamest savu zīdījām bērnu, tu esi sacījis, ka tu mūs nepametīsi, kungs. Slavēts lai tavs vārds šodien Jēzus vārdā, ka mēs droši varam pacelt, kungs, savu lūkšanu, savu ticības dzīvi, Dievs, savu laicīgo un garīgo dzīvi pie tava troņa, kungs. Tu esi, kungs. Un tev pieder vara, spēks, eņģeļi, pulki, dargais Dievs, viss, kungs, Dievs, ko mēs redzam, Dievs, kungs, tu to esi darījis savā lielā mīlestībā, Tēvs. Kamēr pasauli, kungs, lauž galvu, Dievs, kur tas ir radies, no kurienes nāc un uz kurien iet, Dievs, mēs, kungs, šodien varam slavēt pašu radītāju, kungs. Mēs šodien varam pielūgt pašu mūžīgo, Dievs, kurš to ir darījis, kungs, kurš to ir atklājis, dārgais Dievs, lai ir svētīts tavs vārds, kungs, par mūsu dzīvēm, par mūsu vajadzībām, lai ir svētīts tavs vārds, mūžīgais Dievs, ka mēs iesim savā dzīvē, Tevs. Lai ir svētīts tavs vārds, kungs, Jēzu, ka mēs spējam iestāties, kungs, par mūsu mīļajiem, Dievs, ka mēs spējam, dārgais Dievs, nescit citu uz aizlūkšanas rokām, Tevs. Jēzus vārdā. Mēs aizlūksim par vajadzībām. Mēs aizlūksim par vajadzībām, ja tādas ir, nāciet. Mēs lūksim Dievu, teiksim, tam, kam ir vara. Teiksim tam, kam ir vara. Tam, kas tevi mīl. Tam, kas par tevīm ir samaksājis. Jau ir atdevis visu. Un Dieva vārds saka tā. Vai līdz ar to, ka viņš ir atdevis savu dzīvību. Viņš nedos visu, ko tu lūdz. To saka tas kungs. Viņš ir ar tevīm un par tevīm. Nāc. Viņš grib tev palīdzēt.